Mani sauc Ieva Drāzniec, esmu biznesa trenere LinkedIn platformā, iemācu profesionāļiem un komandām izmantot efektīvi šo biznesa vidi, lai sasniegtu jūsu biznesa mērķus. Ikdienā tiekos ar profesionāļiem un komandām un saprotu, ka ir liels izaicinājums, kā radīt uzticēšanos, kā mērogot sasniegt klientus, kā radīt šo te atpazīstamību, lai klienti pie jums nāk ātrāk, vairāk un jau izglītot un uzticas tam, ko jūs darat. Nu lūk, un LinkedIn ir tā platforma, kura jums to var izdarīt jūsu vietā, pateicībā, ja jūs to ikdienā darat viens pret viens tiekoties ar klientiem, tad šajā platformā jūsu aktivitāte un jūsu klātbūtne var radīt šo te atpazīstamību un uzticēšanos mērogoti. Ja tu vēlies iemācīties mērogot sasniegt savus potenciālos klientus, potenciālos partners, potenciālos talantus, uzaicinu tev pieteikties trijiem apmācībām un mēs kopā to arī apgūsim plecu pie pleca.